Re, viss ēters ir te! Man ir attaisnojums, kāpēc es nedaudz nokavējos. Vai jūs pamanījāt atšķību skatoties uz mums ar dāvi? Mums ir vienkārši Mēs esam gatavi karodzina. Svētkiem. Jā. Svētku nedēļa, var teikt, sākās jau šodien. Svētku pasākumi arī, kā saka, iegūst jau aprises, jo, piemēram, pie Kara muzeja būs īpašs ugunskurs, kas degs līdz pat 11. Datumam. Un mums studijā arī pievienojas aizsardzības ministrs Artis Pabriks, jo no aizsardzības nozara ir tā, par kuru mēs parasti pastiprināti runājam arī tieši valsts svētku laikā. Labrīt! Labrīt. Un paldies par karodziņiem, paldies. Ko jūs mums uzdāvājāt. Nu, man vienmēr kabatā kāds liekas ir, tā kā, ja kādam vajag, nākiet pie manis. Jā, ministrs teica, nu, tas nav smuki, velkat spraužat klāt, un, lai ir kārtība. Taisnība. Šis ir valsts svētku mēnesis, pirmdien ir Lāču pleža diena, šogad arī svinam brīvības cīņu 100 gadi. Kur bijām toreiz un kur esam tagad, kā jūs teikt saviem vārdiem? Pirms 100 gadiem un tagad aizsardzības sfērā. Nu, man jāsaka, ka brīvības cīņas mēs nobeidzām ar armiju 70 tūkstošiem cilvēku. Bet, protams, mums ir jāatcerās, ka brīvības cīņas un pirms tam pirmais pasaules karš tas prasīja drausmīgus upurus no latviešu tautas, no visas Latvijas tautas tajā laikā. Un es domāju, ka tīri demogrāfiski, ja mēs paskatāmies, nu, pirms pirmā pasaules kara Latvijā dzīvoja vairāk kā 2,5 miljonu iedzīvotāji un Somija aptuveni 3. Pašlaik Somijā ir 5 un mēs esam knapi 2. Tā kā es domāju, tas arī ir pirmais un otrais pasaules karš, tā kā tie upuri bija lieli. Un no šāda viedokļa skatoties, protams, ka mums ir jābūt divjādām sajūtām. Pirmā ir tā, ka mēs atceramies tos mūsu ģimenes locekļus, jo katrā ģimenē bijuši strēlnieki. Pie mums nav tādas ģimenes, kurā nav bijuši. Bet no otras puses mēs esam uzvarētāji. Mēs esam uzvarējuši un pat divreiz uzvarējuši, proti nodibinot savu valsti un pēc tam viņu atgūstot. Un no šāda viedokļa skatoties visas tās mazās, varbūt neiedzības, lietiņas, budžeta un pārējais, tas tomēr, es atvainojos, nu, šādos momentos ir sekundārs. Pārnacionālais ir būtiskāks. Runājot par armijas izmēru un nākotni. Mums tepat arī nesen publiskajā telpā izskan, ka no ārvalstīm nu, ir saņemti ieteikumi veidot obligāto militāro dienestu Latvijā. Jā, nu, šādi ieteikumi visu laiku virmo pasaulē, un es esmu lasījis arī šos ieteikumus. Man ir jāsaka gan vēl viena lieta, ka, protams, obligātais militārais dienests vienmēr ir kāda alternatīva. Bet šis konkrētais pētījums, par ko jūs runājat, viņš neņem vērā to, ka mēs pašlaik ieviešam šo tā saucamo visaptverošo valsts aizsardzību. Un es domāju, ka ja mēs šo sistēmu valstī ieviesīsim, padarīsim mūsu valsti kā ezīti vai kā dadzīti, kur bruņoties spēki spēj veiksmīgi sadarboties ar uzņēmējiem, ar industriju, ar civiliedzīvotājiem, tad mēs lielā mērā sasniegsim vismaz tos pašus mērķus, ko dod obligātais militārais dienests, kas proti nozīmē sabiedrības tādu vispārēju gatavību krīžu situācijām un mūsu spējas ļoti ātrā laikā dabūt pietiekam daudz, teiksim tā, apmācītu cilvēku armijā. Man liekas, cilvēkam viena no tādām nu, primārajām nepieciešamībām un sajūtām ir, ka viņš jūtas droši. Kā jūs šobrīd teiktu Latvijas sabiedrībai, kāpēc Latvijas armija ir uzskatāma par spēcīgu militāru spēku, kuru paspārnē mēs varam justies droši? Tāpēc, ka Latvijas armija ir kaujasspējīga armija, tā nav armija, kas ir uz papīra. Protams, ka katrā armijā vienmēr ir kaut kas, kas pietrūkst, ir kaut kas, ko mums jānopērk, ir kaut kas, kas mums ir jāiemācās un tas paņem laiku, bet perfekts armijas nav pasaulē vispār. Mēs salīdzinoši esam ļoti labi. Mūsu problēma ir, protams, mūsu ģeopolitiskās vieta, teiksim, geogrāfija, tas, ka mūsu valsts arī izmēros nav pārāk liela, mums nav šī te iespēja, teiksim, izmantot savu teritoriju kā lielākās valstīs, kā kaut vai Somijā vai Zviedrijā. Tā ir mūsu problēma, bet labums savukārt ir tas, ka mēs esam šajā NATO aliansē, kas mums patiesībā nozīmē to, ka, lai cilvēki un valsts justos droši, mums ir jābūt pareizi attieksmi. Un tai ir jābūt tādai attieksmē, kāda viņi bija neatkarības cīņu laikā, kāda viņi bija strēlnieku laikā, jo šie cilvēki jau neuzvarēja tik daudz ar masām, bet ar savu pārliecību, ar savu ticību. Un ja mums ir ticība Latvijas valstī, ja mums ir ticība mūsu vērtībām, tas iespējamais oponents, viņš jau to redz. Un lai iekarotu vai pakļautu kaut vai nelielu valsti, tas vienkārši prasa pārāk daudz resursu, kas pēc tam neatmaksājas. Un tas ir mūsu vērķis – atturēt, teiksim, no pārsteidzīgiem soļiem iespējamos uzbrucējus. Vai
varam arī parunāt par to, kā attīstīsies Latvijas un NATO sadarbība kaut kādās konkrētos aspektos. Šobrīd Latvijā tātad kaujas grupa Kanādas vadībā. Kas notiks tālāk to, ka jūs gados? Nu, pirmām kārtām mums jādomā ir pašiem par saviem mājas darbiem, kas nozīmē, ka mēs tuvākā laikā tomēr plānojam panākt zināmu progresu, lielu progresu mūsu bruņtehnikas iepirkumos. Mēs ļoti nopietni domājam par gaisa aizsardzību, par krasta aizsardzību, par modernajām tehnoloģijām, mēs domājam par raķetēm, mēs domājam, kā labāk apgādāt zemesardzi, lai arī viņiem būtu vēl labāka tehnika pieejama. Kas tiks pirkts tuvākajos gados? Nu, pats tuvākais ir, protams, tas, kas bija iepriekšējā reizē, pirms es kļuvu par ministru atlikts, kas nozīmē bruņmašīnas, jo kara pieredze Ukrainā un daudz kur citur parāda, ka jebkurā konfliktā tomēr šī te bruņtehnika ir nepieciešama vienkārši, lai pasargātu karavīrus. Jābūt drošai pārvietošanai. Un, protams, ka mums arī ir ļoti daudz jāpievērš uzmanību tieši tehnoloģijām, modernajām tehnoloģijām, jo mēs redzam, ka hibrīda kara draudos, nu, mums ir jābūt spējīgiem strādāt arī ar teiksim tā, kiberaizsardzība, es nerunāju par kiberuzbrukumu, bet kiberaizsardzība. Komunikācija laukā mēs nu pat izveidojām šo te portālu sarks.lv. Tā ir mūsu moderna atbilde uz visām, teiksim tā, viltus ziņām un propagandu, kas nāk arī no ārzemē. Mēs vēlamies, lai šis portāls būtu tas, kur iedzīvotāji iegūst patiesu informāciju, pietiekami ātri, un mēs nākotnē domājam arī, lai šī informācija būtu pieejama ārzemēs. Ko nākamā gada budžets sola aizsardzības nozarē, cik pros? Nu, nākamā gada budžets, protams, būs vienmēr korekcijas, jo mūsu izaugsme mazinās. Mums ir klāt vairāk kā 20 miljoni šajā gadā, bet ņemot vērā mūsu ilgtermiņu plānošanu, 12 gadu plānošanu, mums patiesībā tas budžets ir saplānots līdz 2027. Gadam. Tā kā pārāk daudz liekas naudas un manevriem šeit nav, un tie iepirkumi, kas ir paredzēti arī mūsu dalībai un sadarbībai ar NATO valstīm, viņus uzņemot šeit, nu, principā, viņi jau viss ir saplānoti. Vēl runājot par svētku laiku, jāpiemina, ka šodien ir filmas Dvēseļu putens pirmizrāde, un arī aizsardzības nozare tur ir aktīvi piedalījusies. Kā saka, šīs filmas veidošanā arī priecīgs notikums noteikti arī jums. Tas ir ļoti priecīgs notikums, un es ļoti ceru, ka šī filma teiksim tā, attaisnos savas cerības vairāk iemeslu dēļ. Ja es skatos no bruņoto spēku un aizsardzības ministrijas viedokļa, man tomēr gribētos teikt, ka šī filma nebūtu tik veiksmīga bez mūsu karavīra līdzdalības, bez atbalsta no bruņotiem spēkiem. Jo mēs Jūs esat jau redzējis? Es neesmu redzējis, es arī ar cerībām iešu šovakar, bet mēs ieguldījāmies ļoti daudz. Tā kā, nu, es uzskatu, ka Latvijas mūsdienu armija patiesībā lielā mērā kopā ar tiem brīvprātīgajiem cilvēkiem, kas ziedoja savu laiku, ir šis films mugurkauls. Otrām kārtām šī filma man arī daudz ko personīgi nozīmē, jo vai grāmata vai stāsts, teiksim tā, jo tā bija varbūt pirmā reāla patriotiskā grāmata, kas tajā laikā bija aizliegta, kur es 7. Klasē izlasīju. Un viņa lielā mērā noteica, man ir oriģināls mājās, viņa lielā mērā noteica arī man domāšanu par valsti, iespēju lepoties par to, kādi ir bijuši, teiksim, mūsu strēlnieki, mūsu senči, un ka mums nav vienkārši jādomā par varoņiem no citām valstīm, mums ir pašiem savi. Bet varbūt ir vērts aizsardzības ministrijā organizēt bezmaksas seansu karavīriem? Nu, es būtu ļoti priecīgs, ja, teiksim, filmas veidotāji neaizmirstu tos, kas šai filmai ir palīdzējuši, un karavīriem iedot šos bezmaksas seansus, jo karavīri tos ir nopelnījuši. Jā, par to šaubu nav. Paldies jums liels Paldies. Un lai jauks svētku laiks, jo kā jūs teicāt. Priecīgs svētks un jā, visi kopā uz kopīgo gājienu, tā kā gāja mūsu strēlnieku pār tiltam 11. Novembrī. Paņemiet lāpes, paņemiet karodziņas, uztaisīsim šo par uzvaras gaismas gājienu. Visi kopā.